Re, viss ēters ir te! Rīgas pilsētas tiesa šodien turpināja izskatīt krimināllietu, kurā par nepatiesu ziņu sniegšanu apsūdzēta 14. Saeimas deputāte Glorija Grevcova. Viņa izvirzītās apsūdzības par nepatiesu ziņu sniegšanu Centrālajai vēlēšanu komisijai neatzīst. Turpina Ģirds Zvirbulis. Iesniedzot Centrālajai vēlēšanu komisijai partijas stabilitātei sārakstu, toreizējās deputāta amata kandidātes Glorijas Grevcovas anketā ailē darba vieta bija rakstīts Siedolo padomniece, bet pie izglītības norādīta Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā 2013. Gadā iegūta pedagoga specializācija. Faktiski nekas no minētā nav patiesība. Anketas aizpildīšanas brīdī Grevcova bija bezdarbniece, kas uzņēmumā Dolo bija strādājusi īsu brīdi ap 2013. Gadu, un nevis par padomnieci, kā norādīts anketā, bet par palīgstrādnieci. Arī sporta akadēmijā deputāte nav studējusi, kur nu vēl to absolvējusi. Viņai ir balvu novada Rekavas vidusskolā iegūts diploms par vidējo izglītību. Tomēr tiesas priekšā Grevcova noliedza, ka būtu anketā melojusi. Es neatzīšu savu vārdu, es apzināti. Šodien tiesā deputāti skaidroja, ka 2022. Gada jūlijā, gatavojot dokumentus iesniegšanai CVK, viņa partijai iesniegusi elektronisku anketu ar saviem datiem. Politiķi apgalvoja, ka nav tajā uzdevusies ne par padomnieci, ne par sporta akadēmijas absolventi. Tiesa Siedolo, kā darba vietu, gan viņa esot ierakstījusi pati, bet tas esot bijis pārpratums. Kāpēc, tomēr, jūs norādījāt to Dolo, ka jūs tur strādājat, nu, lai gan reāli jūs tur nestrādājāt 10 gadus? Es jau kaut kad vēsturiskā jūs darba vietā. Nu, kā, es sapratu, ka jānorāda pēdējā darba vietā. Mana pēdējā darba vieta, es cik saprotu anketā, tu nebija teikt, ka jānorāda pašreizē. Pirms dokumentu iesniegšanas CVK partijas Vidzemes saraksta līderis Amils Saļīmovs viņai iedevis parakstīšanai izdrukātu anketu. Grevcova tosot parakstījusi nepamanot, ka tajā viņas dati mainīti. Iedeba kaldzi papīri. Pajautāja viskārtībā. Skatos Ciedolo, skatos Rekavas vidusskola. Nu, es parakstīju, man taču nebija pamats meklēt kaut ko vēl tajā. Es vienkārši zināju, ka visas pārējais labas man ir pilnīgi tukšas. Uzklausot Grevcovas liecības, tiesa nolēma vēl nesākt debates, bet uz nākamo sēdi, kā liecinieku uzaicināt un iztaujāt partijas stabilitātei Vidzemes saraksta līderi Amilu Saļīmovu, kurš bija atbildīgs par anketu sagatavošanu. Nākamā tiesa sēde noteikta 14. Februārī. Ģirds Zvirbulis, Otto Ailes, Latvijas televīzija.